Atbildēt, es varētu atbildēt tikai ar vakar, Rīga TV 24 televīzijas skatītāji, mēs jau sākām diskutēt. Nu, man ir tā, ka man... Un pulkstens 5 ir raidījuma preses klubs laiks, un kā jau otro vakaru pēc kārtas šajā krēslā nesēžājas Seriņš, mans kolēģis, bet es Paula muzikanti. Šodien runāsim par daudzām tēmām. Pirmā vēl joprojām aktuālā, protams, par Krieviju, par draudiem, cik tad tu šiem draudiem esam mēs, Latvijā, un kā mēs uz to visu raugāmies. Tad runāsim arī par sabiedrisko transportu un tā cenām, runāsim par brokastīm un runāsim arī par jau senu tādu, nu, kā lai saka, lietu, ar ko mēs sākam izcelties, tātad tā ir hipsteru kultūra, un vai tas mums nāk par labu vai par sliktu, par to tad runāsim raidījuma gaitā. Bet nu ir laiks iepazīstināt ar raidījuma viešņām visi trīs augstas raudzes profesionāļi savās jomās. Un sāksim ar pirmo, tātad nu, aktieris Arnis Līcīts, kas ne tikai Latvijā, bet arī ārpus tās diezgan plaši zināms un strādājis daudz. Tad mums ir finansiste Ilze Jurkāns. Labdien! Un autosportists Andris Nekšāns. Sveiki! Bez R, Andris. Andris, atvaino. Nu, lūk, nu, sāksim varbūt ar pirmo tēmu par to, ka Krievijas analītiķis minējis, ka pirms gada Krievija izpildīja līdzīgas darbības ar Ukrainu un Gruziju, un ka šobrīd kaut kas tāds līdzīgs parādās arī pie mums Latvijā. Cik nopietni šādas ziņas būtu vērts ņemt galvā, un kā jūs to raugāties? Nu, sāksim ar Ilzi. Jā, nu, man ir tā priekšrocība, ja varbūt tā nav priekšrocība, kad es arī, kā mēs nu pat runājām, ka ir tā emocionālā daļa, tad ir tā analitiskā daļa. Man ir arī tāda, zinām, priekšrocība, ka man ir vīrs, kurš diezgan daudz zin pa šo tēmu un kam ir arī viedoklis. Es sākšu to, ka... Man šķiet, ka pārāk mūs biedē. Un es domāju, ir tā, ka, protams, jāanalizē, kāpēc viši tas notiek un kāpēc Krievijai bailes no NATO. Tā ir vienkārši īstenība. Ja paskatās drusku uz karti, tad ir vēl skaidrāks, kāpēc NATO uzņemtu Ukrainu. Nu, tas atstāja Krieviju zināmā izolācijā. Ir arī jārunā par tiem līgumiem, kuri bija pirms 10-15 gadiem, kur teica, ka nepieņems valsts, kas ir no bijušām padomu savienības. Labi, esam, protams, ļoti priecīgi par NATO, ka mēs esam NATO dalība valsts, un es patiešām ceru, ka ja mums kaut kas patiešām notiktu, un ja piekto pangu mēģināt iedarbināt, ka mums nāk palīgā. Bet vēl viena lieta. Visu laiku mēs tagad pēdējā mēnesī, jeb divos, dzirdam par to, ka mums draud, jo tur ir zemūdens, tur ir lidmašīnas, tur ir... Nu, tad miļā stundiņa, tad vajadzētu vienkārši, ja tā ir, ja ir ienācis kuģis mūsu ūdeņos, tad viņu vajag apstādināt, lidmašīnu notriekt, un vienkārši pēc visiem internacionāliem likumiem mums ir tiesības. Bet tai vietā mēs uzvedamies tā kā tādu mazu bērnu apsties, tas puisīts mēģināja zakt, tu zini, mans tur burkāns, jeb kaut ko, nu, kaut kas ir jārād, jo Putins jau ļoti izbauda šito varu, ko viņš ir tagad parādījis. Un to nevaru, ko ir parādījis gan Amerikas Savienotās valsts un arī Eiropa, un ar vārdiem vien mēs nevaram, tad vajag, nu, vien to lidmašīnu vajag notriekt. Ja viņa ir patiešām mūsu teritorijā, ja viens kuģis ir mūsu teritorijā, nu, tad to ir jāapcietina, ja es nezinu visu to likumību, bet tur ir. Tāpēc jau ir tie likumi. Ja tie tiek pārkāpti, tad kaut kas ir jādara. Otrs ir tas, ka cilvēki tiek baroti, krievalodīgie tiek baroti dienu dienā ar nenormālu propagandu. Kur tad ir mūsu mēdī? Kur, kāpēc mums vēl nav
cits viedoklis, ko mēs varētu vēstīt krievvalodīgiem īpaši robežā pie Daugavpilī, kur patiešām, ja kāds gribētu uztaisīt tādu mazu izmēģinājumu, tas būtu diezgan viegli. Es drīkst šajā sakarā jums jā. Pieminēt, jā. Jā. Mēs jau varam uztaisīt to mēdiju, kas tagad nu dot viņiem pretī. Bet viņam viņi neklausīsies šā vai tā. Mēs to naudu izšausim pa velti. Viņi tik un tā klausīsies tos, tomēr, kas nāk ja no turienes. Tās ir tukšas runas. Mums tagad jāuztais ir spēcīgs mēdijs, kas tagad dos krievu valodā, un viss Krievija tagad... Nē, tomēr alternatīvi jādod. Krievija neklausās to, ko mēs dodam. Krievija neklausās internetu, viņi klausās savus oficiālos telekanāls. Tātad mēs to naudu izdod tik un tā pa tukšo. Jā. Nu, par to es neesmu pilnīgi pārliecināts, bet otra lieta ir mūsu cilvēki, krievu tautības cilvēki, nu, es domāju, ka viņi saprot, ka viņi negrib dzīvot Krievijā. Par to arī liecina tas, kad arī krievi, kas dzīvo Krievijā un kam ir ko zaudēt, nerunāsim par lielo masu, kam patiešām var barot, kā jūs teicāt viss, un viņi ticēs, ka mēs te apmācam un ēdam bēbīšus, brokastītus un vispārējo, bet tikai krievu bēbīšu. Nu, viss šito nonsens, bet tāpēc arī es ātri iespraudīšu par to, ka es ļoti atbalstu tomēr uzturēšanās atļaujas balstoties uz nekustamo īpašumu. Bet tā ir citēm. Jā, mēs jau nedaudz novirzījāmies. Es drīkstu tad. Jā, nu, man ļoti patīk tas, ko jūs teicāt. Jā. Es gribu jums pajautāt. Jūs katru dienu, teiksim, nu, braucat uz darbu ar automobīlu, vai ne? Kā kuru dienu? Nu, esam pensionāri. Esam pensionāri. Oh. Tā. Jā. Jā. Es, pensionāri, jā. Jā. Jau es, divus, veselu gadu es saņēmu nu, nevajag atklāt noslēpumu, jā. Nē, esam labi, man 63 gadi. Jā, nu, jūs es esat varantīgs atklāts noslēpumu, jā. Es eju kājām un braucu mašīnu. Jā, es gribu tikai pateikt vienu. Es katru dienu, teiksim, par Rīgu pārvietojos ar tramvaju. Un es tramvajā dzirdu no mūsu piektās kolonas tādus vārdus, ja es jums to visu izstāstītu, jo visi jūs te noplauktu. Noplauktu. Jā. Par mums tādus vārdus viņi saka, kas vispār ir, nu, nonsens. Jūs tagad runājat tur pūķins, kas tur. Tie, kas te dzīvo, krievalodīgie, viņi mūs, viņi... Viņu domas, viņu vārdi ir nu, vienkārši briesmīgi. Un es jums, tāpēc es saku, jums ir veicies, ka jūs to neesat dzirdējis. Un jūs es neprotu krievis. Neesat dzirdējis. Es kāreiz gribēju pieminēt, līdās ar Jandim pajautāsim, bet mēs jau nedaudz novirzījāmies no tēmas, sāk runāt par pašiem cilvēkiem. Es gan pilnībā piekrītu, jo, teiksim, 18. novembris arī parādīja tajā brīdī, kas skanēja vakarā pie Daugavmales himna. Gadījās redzēt arī jauniešus, kas nebija latviski runājošie, un tā cieņa izteikti izpalika. To varēja ļoti just, un es pilnībā piekrītu. Es uzskatu, ka jūsu viedoklis ir pamanots. Bet nedaudz atgriežoties atpakaļ pie tēmas par to, ka tiek tagad savilgts paralēlis, ka it kā pirms gada arī tur parādījās ārlietu ministrijā kaut kādi teksti. Šobrīd arī par to, ka ārlietu ministrija oficiālai paziņojumi norāda uz krievis runājošo apspiešanu. It kā. Un tur tagad, ka šis nepaliks bez sekām. Vai tā ir sakritība, vai tas varētu būt, ka tur paralēlis var vilkt kopā, Andi? Man ir tā, es dzīvoju savu dzīvi mežā pie Ādaža poligona. Ziņas es īpaši nesakoju līdzi, jo man negribas apgrūtināt sevi ar to filtrēt, kas ir kas, un tad tulkot un kaut ko. Tur ir tik daudz, tas viss ir samocīti un tik slimi tiek pasniegts. Man liekas, Krievijā gan jau vēl trakāk, bet arī Latvijā tas iet, tas viss ir izmainīta informācija. Un es pat necenšos tur sekot, kas un kā ir. Bet, protams, nu, tas nav iepriecinošs fakts, šis te moments, ka Latvija un mēs esam, mums ir tā robeža Krieviju un kaut kādu veidu tas risks pastāv un tāpatās dzīvojot tur
mežā pie poligona diezgan jūtami ir tas, kad attiecībā pret iepriekšējiem gadiem ir stipri vairāk bāzējās, tur savācās gan tie lidojumi izmēģinājumi, gan tie tanki, gan viss. Un, nu, tas man tāda mazliet it kā tā miera osta ir tur, bet tas ir tādā tuvumā pie šī tā poligona, ka ja nu kas, tad es saprotu, ka nu, tā būtu tāda arī vieta, kur diezgan apdraudēta būtu. Jā, ļoti interesants fakts, ka tu dzīvo netālu tur un to var izjust, ja teikt aktīvāk šo te darbību un gatavošanos iespējam. Bet redz, cik interesanti ir cilvēks, kas neseko līdzi, teiksim, vairāk mazāk ziņām un jūs sekojat līdzi. Bet tad jautājums, kā jums šķiet, kā ir labāk, varbūt tiešām sev neapgrūtināt lieku informāciju un nezināt, vienīgais, nu, kas notiek situācijā, ja tomēr kaut kas notiek. Kā jums šķiet? Nē, nu, es esmu trims latviešu bērns. Mana tēva, sieva un bērns, nu, sieva un dēlu nošāva komunisti un meitiņa 4-gadīgi aizsūtīja uz Sibīriju. Abi vecāki mir no Krievu vai no Lodēm jeb Sibīrijā, un man māma aizbēga uz Vāciju, man vecāks satikās Amerikā. Esam uzaudzināti ar īstenībā ar naidu, esam uzaudzināti ar šausmīgām skumjām, par kas notika ar Latviju, un atbraukt šeit, lai palīdzētu šo valsti atjaunot un kopā ar vīru mēs jutāmies, ka mēs to daram. Un tagad tā ideja, kad vēsture varētu atkārtoties, ir tik baisa, kad es cenšos tām negatīvām domām neieiet manī, jo tā baija manifestācija un tā kā es ticu domu spēkam, es domāju, mums ir svarīgi būt gudriem un nepakļauties pirmkārt radikālām situācijām, konfrontācijām, un tās būs noteikti. Un es domāju, tāpēc arī ļoti būtiski pasargāt valsti, nedarīt dumjas lietas. Es domāju, ka mums jābūt diplomātiem, mums ir ļoti svarīgi iekļauties Eiropas Savienības musturim un arī, ko saka, es domāju, ka ir jābūt piesardzīgam pirms mūsu prezidents, ja premjeri, saka kaut ko tik radikāli, kā to darīja Lietuvas. Es man liekas, ka var pietiek jau, ka tagad mūsu piensaimnieki cieš, sankcijām. Es domāju, mums jābūt gudriem. Es vienmēr skatos, kā Somi ir varējuši. Ļoti, ļoti interesanti jautājums bija par to, kā ir pareizāk, jūs prasījāt. Un es izdzirdot šo dzīves stāstu, es pirms jums gribēju teikt, ka nav pareizāk vai nepareizāk. Ir katram savs ceļš ejams un katram ir savi uzdevumi, kas jāpilda dzīvē. Un katrs viņus arī dara un iet, ja notic sev un tam, kas savai pārliecībai. Un man liekas, nav pareizi, nepareizi, bet ir katram tas savs ceļš vienkārši ejams. Bet kā reiz jūs iepriekš minējāt, jūs tagad sakat, nu tā kā diplomātiski, tas, kas līdz šim ir darīts pēc būtības diplomātiski. Iepriekš teicāt, nu ja ir tas kuģis vai ir tā lidmašīna, tad tajā brīdī, tad pēc būtības tad, ir rīkoties. Jā, es patiešām domāju, ka, jo es atceros, ka es biju maz meitene Amerikā, Baltādain, un man tur trīs melnās meitenes piekāva. Un es aizskrēju mājās un teicu, mammai nāca uz skolu man aizstāvēt. Viņa teica, nē, tev pašai jātiek galā. Un tā aizgāja nākamu dienu uz skolu un tā meitadēm iedeva pa purnu. Un viņas man respektēja no tā brīža. Un, latviešu meitene, latviešu savu jāvādu. Jā. Un es domāju, ka tas bija ar darbību, redziet, ne ar blā, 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 un tur teikt, ka viens ir terorists, jeb otrs ir terorists. Terorists mums ir ļoti daudz, arī mūsu vidu, bet, ko es gribu teikt, nu tad es patiešām gribētu redzēt, kad ir kaut kāds action. Ja tas ir attaisnots pēc internacionālajiem likumiem. Bet šitas diezgan lielā mērā piekrīt arī nesekojot nekam līdz, jo tiešām tas, kas bija arī Ukrainā, krievi
neņemot vērā nekādas tur kaut kādas tās saistības ar Ukrainu, ka tur ir bijuši kaut kādi pamiera izlīgumi vai kas tur, es nezinu. Viņi vienkārši iet un uzmučī virsū. Pārējie, meklēja melo. Jā, un tad pēc diviem mēnešiem, paiet divi mēneši, Eiropa sasauc sanāksmes, Amerika sāk kaut ko tur vāvuļot par kaut kādām sankcijām. Kaut kādi murgainās termiņos, vairāku mēnešu, pusgada, vai ne? Mm-hmm. Bet viņi vienkārši paņem un izšauj vai kaut ko tur blanš. Un kā saka, ieiet nostājās un es šeit esmu. Un pretī kaut kas tāds mazliet, man liekas, ka tā arī ir, kad tā tieši tāda... Priekš kam tad mums ir arī, nu, priekš kam ir tās armijas, priekš kam ir tas NATO? Es arī vienmēr domāju, mans tēvs bija tāds, kas ļoti... Viņš bija Latvijas izlūk dienestā, un vēl parunāsim par to, kur bija Amerikas izlūk dienests un Eiropas, ka viņi nesaprata, kas notiek Ukrainā. Nu, tas ir atsevišķi garāks stāsts, protams, un kāpēc notika, bet kur tad viņi bija? Jo paši izraisīja Eiropas Savienību un Amerika izraisīja ar to, ka viņi deva to ilūziju Ukrainai, ka nu, tūliņi rīt no rīt būs daļa no Eiropas Savienības. Tas bija diezgan negodīgi. Zināmā mērā, jo visi zināja, ka viņi nav ekonomiski gatavi. Bet runāsim, kas notika, kad Ulmans atļāva šķērsot robežu, un kā saka, vienīgais šāviens bija robežsarga priekšnieka Latgalē pašnāvības lode. Un kāpēc Somi ir bijuši tādi, kādi viņi ir, jo viņi vismaz cīnījās. Un tas, kad Ulmans toreiz teica, jūs paliekiet savā vietā un es palikšu savā, un daudz cilvēku būtu gājuši bojā. Tas arī nonsens, jo cik aizgāja bojā Sibīrijā un cik bija spiest bēgt. Ģenofons tik un tā tik izjaukts. Jā, interesanti, ka pieminējāt šajā rakstā arī minēts, ka pēc būtības Somijā ar Poliju arī vajadzētu uzmanīties. Ka, nu, kad arī vēl nav īsti skaidrs, bet līdzīgi, kad jūs neesat vēl runājis, kā jums šķiet. Laiku šausmīgi tik daudz runāt, man jau nērti ir, jā. Mēs kamēr, kā jums šķiet, teiksim, par pašu rakstu un par iepriekš runāt? Par kādu rakstu ietrunāt? Par šo te rakstu dienā, ka Putina kritiķis Andrejs Plotnikovskis ir minējis par to, ka Latvijai vajadzētu sākt uzmanīties, jo kara iespējas ir diezgan reāli šeit, jo nu, tad tiek vilkts paralēls par to, ka pirms gada ļoti līdzīgi Krievija sāka, teiksim, tādus mazus impulsus arī uz Gruzijas un Ukrainas puses. Kā jums šķiet, cik reāli ir šī situācija? Nē, nu, es nezinu, ko domā Krievijas prezidents Pūķins, es nezinu, ko domā viņa komanda Kremlī. Es vēlreiz varu atkārtot tikai vienu. Mums šeit ir izteikta piektā kolonna. Un nevajag visu vainu uzvelt prezidentam Pūķinam. Šie cilvēki, kas šeit dzīvo, kas paši sevi, nevis mēs viņus, viņi sevi nosaukuši par krieblūdīgiem. Mēs sev saucam latvieši, igauņi, lībi, ebreji, krievi, pārkrievošies baltkrievi. Mēs, kā saka, sevi dēvējam, nu, bet man, tas man atgādina apmēram tā kā padomu laikā pasēbi ierakstīts, tu esi PSRS pilsons, un es skolotāju jautāju, a, ko nozīmē PSRS pilsons? Jā, viņi bija jauka skolotāja, nu, viņi tā, nu, viņi paši sevi nodēvējuši, krievalodīgie. Un viņi jau jauc to gaisu, mēs jau visi zinām, kas tie tādi ir. Un tā ir tiešām nu, piektā kolona, un man ļoti žēl, ka drošības policija un viņas tas bijušais priekšnieks, es uzskatu, ka viņš ir liels piektās kolonas, kā saka, cilvēks. Jā, viņš tagad ir aizgājis it kā atvaļinājumā, ja pensijā, bet... Tas, ko viņš nav izdarījis, uzskat, ka tas ir nu, ārkārtīgi slikti darīts darbs manas valsts labā. Es ļoti piekrītu, jo ir bijuši ļoti daudz situācijas, kur vajadzēja reaģēt mūsu iekšlietu ministrijai un drošības
grupējumiem un jā, nevajag analitiņi. Velt vainu Kremlim, nevajag jā, velt var... vainu Pūķinam. Jā. Viņiem ir sava politika un viņi domā nu, viņiem par savu valsti un tā tālāk. Jā. Bet ko mēs darām? Stāsts ir par to, ko šie cilvēki šeit dara attiecībā pret mums. Un es vēlreiz atkārtoju, es katru dienu braucu ar tramvaju un es dzirdu, ko šie cilvēki, kas šeit dzīvo, manā jūsu valstī, kas ir pateicoties 40. Gadam un 46. Gadam šeit nokļuvuši, ko viņi atļaujas par manu tautu, par manu valsti runāt. Un galvenais, un ka atpakaļ viņi, un teiksim, uz Krieviju braukt, jūs iepriekš sāko minēt, viņi jau negrib, viņi ne. Pēc būtības šeit... Teic, simtreiz labāk, un to visi zin, un bet tomēr viņi grib naša Rīga, naša Latvija, tas ir tik daudz es protu Krievis, bet ir tā, ka kur ir mūsu dienesti, kur ir mūsu analītiķi, kur ir tas, kad viens internetā... Kā nu mūsu drošības jā. Policijas priekšnieks uzskata ir piektā kolona, viennozīmīgi. Un ja man nav taisnības, tad lai man sēdina cietumā. Tad mēs tiesā centīšos pierādīt, ka man ir taisnība, viņš centīsies pierādīt, ka viņš ir šausmīgi Latvijas valsts aizstāvējs. Nu un viss. Nu. Tieši ko tā. Mēs citu varam runāt. Tad iespējams, ka pirms runājam par ārpolitiku, ir vērts parunāt runāt par iekšu. Politiku. Tas, kas pilnīgi notiek mums piekrīt. Iekšā. Jā. Jā, mums nevajag runāt par Kremli. Katra valsts rīkojas tā, ka viņi uzskata par vajadzīgu. Krievija rīkojas tā, ka viņi uzskata par vajadzīgu. Aizstāv savas intereses. Savas intereses. Politiskās, ir, ekonomiskās intereses. Tur ir viss kārtībā. Tauta cīnās, tauta dzīvo ļoti jauka tauta. Viss ir kārtībā. Jārunā par to, kas šeit ir, nevis par to, kas Krievijā notiek, kas Maskavā un Kremlī notiek. Mm. Par to ir jārunā. Un jārun... Bet par to neviens nerunā, neskapēc. Visi runā par Pūķinu, nevajag runāt par Pūķinu, nevajag runāt par viņu. Jā, viņš ir kā sēja vienkārši. Jā, un mums ir arī jārunā par, piemēram, cilvēku, kuru iztrīpoja un kas tomēr ir saimā, kad ir skaidra korupcija, ka notiek lietas tādas. Tas man ir draudošāk, kad var uzpirkt, ka korupcija ir tik augstā līmenī. Un ja vakar skatījās Dombura pārraidi, īpaši otro daļu, kur augšminētā persona sēdēja ar savu parasto smīnu, jo visi kārtībā, visi nokārtots tā, kā vajag. Jā, jautājums, cik tas ir godīgi, taisnīgi? Tas ir pilnīgi, tas ir... Un klai tā, teiksim, tā... Tas ir krimināli. Ka pēc būtības mēs varam, it kā mums ir tiesības ievēlēt, kā, jā, un tikpat labi, jā. Mūsu ievēlētājs var arī nebūt. Taisnīgi tā. Tas ir vienkārši... Tas traģiski. Andi, kā... Jā. Anna, tu klausies tā no malas, kā teiksim, mēs jau no šīs tēmas esam aizgājuši uz to iekšpolitiku, kā tev šķiet, teiksim, kāda ir situācija? Vai mums viss ir kārtībā? Vai Latvijā viss ir kārtībā? Nu tā, nu, atkal tur būs, laikam, vairāk tas subjektīvais viedoklis, bet manās sanāk, nu kā, teiksim, tajā, teiksim, tādā aktīvās darbības vecumā es esmu, kad sanāk darboties caur autosportu arī, tā kā sanāk dažādās, tā kā kaut kādas ar valsts iestādēm arī attiecības un tad diezgan uz daudziem soļiem tā sajūta ir tāda, ka tie procesi nav sakārtoti, ir tā, ka tāda sajūta, tā ka tev mazliet grib no tevis kaut ko noplēst, bet paši nezinu ko. Un tad tā kā griež, tā kā lupa, tā kā moca, tā kā, nu, tas kaut vai arī tādā, nu, tie ir biznesa uzņēmumu, teiksim, lai uzturētu vai kaut kā tā bišķiņa. Tu jūti šobrīd to kā lai pasaka, to plaisu? Kā iepriekš mēs runājam arī par iekšēnē, ka, teiksim, ir latvieši un ir tie, kas, teiksim, kurina to naidu nedaudz. Kā, vai tev ir tāda arī? Nu, nē, par to tieši nē. Vairāk par to, ka ir process, kas nav diezgan izteikti, nav kārtībā, bet
Es varbūt tās nav, man nav tāda pieredze kā sarunas biedriem, un līdz ar to es tā mazāk uz to koncentrējos, mazāk skatos, mazāk pievēršu uzmanību, jo man tas nav bijusi sāpīgā pieredze vēsturē. Man galīgi nav pieredzes, jo es neesmu politiķis, es esmu emocionāls cilvēks. Jā, bet kā cilvēkam, pieredzes nav politiķis. Jā. Man arī nav. Mēs gandrīz pusstundu pirmo raidījumu daļu esam norunājuši par vienu tēmu. Jāteic, ka tēma plaša, tāpēc arī tik gari laikam varējām runāt arī, protams, par cilvēkiem ir dažādi viedokļi. Vien atkal saka, bet man taču kaimiņos arī ir citas valodas, citas tautības cilvēks. Mums ļoti labi viss kārtībā. Jūs pajautājat viņiem, ko viņi darīja tad, kad bija referendums par divvalodību? Nu jā. Un viss. Un viss. Nu labi. Un viņi teiks, mēs negājām, ja mēs balsojam pa latviešu valodu. Ziniet, ka viņi negāja un nebalsoja par latviešu valodu. Viņi negāja, jeb gāja un balsoja par krievu valodu. Labi, bet mēs noslēdzam šo tēmu, aizējam reklāmas pauzē un pēc reklāmas pauzes runāsim varbūt nedaudz par tādām vieglākām tēmām, bet arī visnotaļ aktuālām. Un palieciet kopā ar mums, pēc brīža būsim atpakaļ. Sarīdīgi. Un esam atpakaļ raidījumā preses klubs, un jāteic, ka pirmajā raidījuma daļā diezgan aktīvi runājām tikai par vienu tēmu, runājām, par, protams, par Krieviju, Krievijas ietekmi Latvijā, un nospriedām, un tas rezumē tāds, jāskatās no sākuma, kas tad mums šeit notiek, un pēc tam varam skatīties tālāk. Bet mēs ejam tālāk pie citām tēmām, un tēma, kas parādījās medijos šodien gandrīz katrā no medijiem par sabiedrisko transportu, par to, kā tiks paceltas cenas biļetēm. Vai jūs bijāt informēti, vai jūs bijāt lasījuši, dzirdējuši medijos? Laikam ar tevi nesāksim. Jā, es, protams, ka jā. Sāksim varbūt ar Līcīšu, un kā jums jūs teicāt, minējāt braucat ar tramvaju? Nu, laikam es šodien pārskrēju ar acīm Latvijas avīzēm. Jā, laikam kaut kas tāds tur bija, es tā īpaši tam nepievērsu uzmanību, jā. Jā, kā jums šķiet, teiksim, vien brīdi parādījās, ka tagad visiem būs ļoti zemes, tagad būs puse, kas brauks vispār bez maksas, puse, kuriem ļoti zem, un šobrīd tagad tā skatās, ka tomēr ekonomiski tas traucē, un tomēr tad celsim atpakaļ cenas. Nu, tad varbūt jūsu jautājums ir, nu, jūs jautājums ir jāuzdod Ušakovam. Jā. Nu jā, to šodien, iespējams. Jo viņš visus gadus teica, ka viss būs viss būs kārtībā, jā. Un tā tālāk, jā, un ja tagad paaugstināsies, nu tad tas faktiski ir jautājums viņam. Jūs jau nevarat atbildēt šo jautājumu. Nē, tas ir Rīgas domas kompetence. Un es vienkārši domāju, ka tas ir atkal kārtējo reizi, ka tautai melo. Pasaka vienu. Vēlēšanas ir pagājušas. Jā, precīzi. Taisni varam atbrīties. Jā, Ušakovs ir savu grupējumu dabūjis iekšā stingri. Un, nav dabūjis, Amerikas izgāzās. Jā, bet nu, tomēr viņam ir savu. Bet arī šās dienas avīsē, vismaz vienā, es arī tikai tā pa diagonāli visu pārskatīju, ka soli, ka inflācija būs trīsreiz tik liela. Tad cilvēki runā par elektrības cenām, tas, ka tās, protams, tagad būs augstāks. Es nesaprotu, kāpēc ir visu laiku tai tautai dot, un īpaši tai tautas daļai, kam katrs cents ir būtisks, un taisam pat tādām pamatvērtībām, jo inflācija, protams, skārs ēdienu, tad mums ir elektrība, un tad mums ir transports. Tās ir tās bāziskās lietas, un šitā katru dienu pļaukāt tiem cilvēkiem, tas ir vispārīgi. Kā tu vari nemīlēt savu tautu tik daudz? Jā, tad tāds divas tēmas. Viens, protams, ka vēlēšanas, pirms vēlēšanām nekas par to netiek runāts, un tad pēc tam, tad tikai nedaudz norimstās. Nu jā, bet šajā pašā rakstā minēts arī toties, ka bērndārza audzinātāja algas uz pusi palielināsies. Teiksim, ja tās ir 25, tad būs 50 eiro, piņemsim. Bet vakar ļoti neskaidri atbildēja premjerministri par algām, viņi neatbildēja uz jautājumiem īsti. Jā, līdz galam. Kaut kāda pilotu programmas un tas, un tad jau redzēs.
Bet neatbildēju, un es tāpēc neticu. Andri? Man patīk, ka vienmēr es tā bieži vien pieķeru savu domājumu, ka es samaksāju kaut kādu naudas summiņu, un tad es paskatos par to, ko es dabūnu pretī. Nu, es nezinu, vai kaut vai kaut kādu aprocītu, vai kas vienalga, un man patīk nosvērt. Un tad par šo te sabiedriskos transportu runājot, es pat īsti nezinu, cik šobrīd maksā 70 euro centi. Sabiedriskais transports vienam biļetam. Atkarībā, kā viņi pērk. Es saprotu, ir 70 ir arī eiro. Nu jā, un tad teiksim, ja jānokļūst uz citu vietu Rīgā, ir sanāk braukt ar diviem. Tas būtu tā kā eiro 40. Ja? Un viņa tā kvalitāte jau nu, tāda ir, kāda ir. Un tad, teiksim, kvalitāte ir laba. Nu, jā, bet... Tev rāda pulksteni, tramvajā, bet, tev rāda ielu nosaukumu. Bet salīdzinot ar Eiropas pilsētām, kur ir izbūvēts metro, kas es pieļauju maksāt diezgan daudz izbūvēt metro, kad tu vienreiz ieeji viņā un tu nokļūsti jebkurā citā pilsētas vietā, milzīgas pilsētas vietā, nepilns pusstundas laikā, un tur šis pakalpojums bez nekādām atlaidēm maksā eiro 70. Un šeit maksā tātad, ja pieņemam, ka divi transporta eiro 40, un tā ir, teiksim, Rietuma Eiropas pilsēta, kur, par kuru es tieši runāju, par Parīzi šobrīd runāju, tad... Bet mums jau nav milzīga pilsēta. Jā. Rīga, salīdzinot ar visām lielpilsētām, ir ļoti kolosāla forši izkārtot. Bet viņa ir maza pilsēta. Viņa ir maza pilsēta, bet tā padās viņa tā maksa pilsēta, tomēr, tā maksa par to pārvietošanos ir tomēr, manuprāt, vajag braukt ar tramvaju. Paliela. Jā, tramvaju. Vecais, tu nu patās teici, ka tu maz braukā ar sabiedrisko transportu. Pats atzini. Es agrāk gāju skolā un dzīvoju Rīgā Nē, un bet braucu. Bet pabraukā tagad ar sabiedrisko transportu. Sesto. Un es tev iesaku, nebrauc ar trolejbus, nebrauc ar autobus, brauc ar tramvaju. Vienmēr paspējis. Visur, bet tramvajs jau nav visās Rīgas vietās, jā. Viņš jau ir, tas tīkls praktiski, jau nav tik. Praktiski, es vakar stāvēju, man vajadzēja, es izkāpu no 11. tramvaja, un man garām tad gāja 7., 9., 5. Un es sapratu, es uz cik interesantām vietām es varu aizbraukt ar tramvaju, ja tam pik stundās, un nekur nenokavēšu. Nu jā, tad mēs par transportu sākām runāt par kvalitāti, par visu to, bet teiksim par cenām. Mums ir, redz, mēs strīdamies, mēs strīdamies, jā. Varbūt kā reiz tu varētu uzskatīt, kāpēc kvalitāte, kādā ziņā kvalitāte, vai teiksim, es tieši domāju, tas ātrums, attālums pret ātrumu. Nu, mums nav tas metro, laikam tā galvenā. Bet tramvai tu nekad nenokavēsi. Jā. Ar tramvai, ar trolejbus autobusu tu nokavēsi. Jā, viņš no satiksmes no tramvai, stundās viņš neietekmējās, bet viņš dzelžai. Bet viņš pats pa sevi nav pārāk ātrs. Tad izrēķini, ar metro tu arī rēķināsies, kad tu nokļūsi gala punktā milzīgā pilsētā. Tu arī rēķināsies, ka tev jābrauc ir ar stundu, vismaz stundu, lai izbraukt caurtai, kā tu saki, lielpilsētai, stundu tev būs, 20 minūtes, tas ir, tad vai Dievs. Rīgas izmēri, tas ir viennozīmīgi, tas ir forši, un viņi ir patīkami dzīvojuši. Ar tramvai 50 minūšu laikā tu nokļūsi visur. Nu jā, pēc būtības metro varbūt nebūtu vērts, jo tie apmēri un tie tas attālums nav tik liels un taisīt metro tīklu uz visām pusēm. Bet ir pareizi, ka es dzirdēju, ka Krievu laikos bija plānots metro būvēt. Bija. Bija tā lieta, bija. Ja? Es esmu dzirdēju. Bet tad to apstādināju un it kā pozitīvais bija, ka tad neatbrauc tik ļoti daudz. Viestrādnieki, taisin tā. Tas būtu bija milzīgi pieplūdu. Jā, un es brīnos, kā toreiz izdevās to projektu nobremzēt. Viņi pateica, ka tie zemie grunsūdeņi, kad Rīga, īpaši vecpilsētā. Nu labi, ja Pēterburgā varbūt metro, tad kāpēc Rīgā nevar? Nu, ja ļoti, ļoti gribētu gan jau, tad jau būtu arī mums. Bet varbūt arī labi, ka varbūt labi, jā, kā reizi, ka tad tas neizdevās. Bet par to cenu nedaudz parunājot, teiksim, katru. Ah, bet pensionāriem jau ir bez maksas, viss ir kārtībā. Nu, man vēl, es neesam dabūjis to pensionāru, to tramvaju karti, jo man, es biju sapirkus daudz tās. Braukšanas, jā. Jā, un man vēl daži palikuši, tad es iešu un dabūšu savu pensionāru. Un kā jums? Iedomājieties, jums teiksim, šobrīd ir braukšana bez maksas, jums pasaka viss tā, tagad tomēr būs eiro jāmaksā. Nu, es arī maksāšu,
Bet, teiksim, šī cena, ja viņi šobrīd atšķirībā ir, no bomžiem, kas iekāp tramvajā, apsēžas, nemaksā par braukšanu un arī zaķi, ja, iekāp iekšā, nu, viņi nav bomži, ja, bet es redzu, ja, viņš iekāp un apsēžas, domāju, nu labi, okei. Okay. Tu nemaksā par braucienu, bet kāpēc tu sēdi? Nu, atļauj tam cilvēkam, kurš oficiāli brauc un maksā. Viņš brauc pa zaķi un vēl apsēžas. To viņa psiholoģija es nesaprotu. Man, nu, tā ir nu, nekaunības augstākā kad jau, tad jau. Jā, nu, nu, nu. Nu jā, tur iet klāt, ka teiksim, ja ir, ja nu tiešām nav nauda, bet ļoti, ļoti vajag, jā, tad vismaz, nu, stāv, kā zaķīts klusiņāmais stabiņā, jā. Nē, viņš vēl ņem un apsēžās. Un kundzīts stāv ar tašām, ar pauniņām, jā, viņi ir oficiāli samaksājuši šo braucienu. Viņš stāv, viņš brauc pa zaķi un sēž. Vispār, tas nebija liks tā, kad izdalīja kaunu. Andi, ko tu gribēji? Man liekas, stāsts par, tām, par to audzināšanu. Jā. Iepriekš runājām par Indrišu nacionālo to. Audzināšanu. Jā. Arī par kultūru vispār kā tādu. Mm-hmm. Nu, kaut kā tas kopā. Jā. Kaut kur viņš tas jautājums sasaucās. Jā. To iepriekš. Tā, sabiedriskais transports vispār kā tāds sociāls centrs, kur var apskatīties. Man liekas, kādā valstī mēs dzīvojam, kādi cilvēki jaunie, vecie. Vienu brīdi teica, ka jaunieši galīgi nav patriotiski. Nezinu vispār, kas ir 15. novembris. Domāju, ka Lāčplēša dzimšanas diena. Vēl dažādi brīnumi, bet tajā pašā laikā redzot... Lai arī būtu Lāčplēša dzimšanas diena. Jā. Okay, tas tā arī neslikt. Nu. Labāk, lai vismaz kas zina, ka šī diena ar kaut ko ir it kā īpaša. Bet tajā pat laikā jūs arī iepriekš minējāt, iet liek tas svecīts, iet lāpu gājienos, iet dzied himnu pie Daugmales. Nu, grūti spriest, acīm redzot, tad kā jāskatās laikam individuāli, par, nu, nevar ir, visu ko. Ielikt. Īpaši šogad, tas labi, mēs dzīvojam Raina bulvārī divi, un tur taisam pāri pa ielu Romaņu piemineklis. Tas skats ar tām lāpām un tie cilvēki, kas tur divas stundas dziedāja, nu, tas bija imponējoši. Nevar teikt, ka nav patriotas. Nu, mēs kāreiz atkal esam novirzījušies nedaudz no tēmas, no sākuma par sabiedrisko transportu, pēc tam jau par jauniešiem. Kaut kā mums velk visu laiku uz to par saviem tautiešiem runāt. Bet es domāju, iesim tālāk pie nākamās tēmas, kas ir atkal kardināli citādāk par internetu, par e-pastiem. Es pieļauju, ka visiem no mums ir e-pasts un ir gadījies redzēt. Uz mani netiek. Nē. Nu labi, bet jebkurā gadījumā... Jūs bez e-pasta dzīvojat? Es nezinu, kas tas ir. Jā? Tas ir kā, pasts elektronis. Kā ir tā bez e-pasta? Nejūtās nekādot? Ļoti neslikt. Jūs aktieris esat vai bijāt? Esmu. Esat. Jums nav tā, ka, teiksim, kāda tikšanās un jums tā kā, nu... Priekš tam ir mobilis. Prasa e-pastu. Es nosūtīju informāciju uz e-pastu. Jūs sakat, mobilis un viss, jā? Ja, piemēram, jums ir intervija un jūs gribat koriģēt. Pārla, jā. Es koriģēju visu. Jā. Ja man nebūtu e-pasts, tad man būtu... Man ir tā interesanti. Nu, man atstāja kaut kādā vietā vai... Bet vai, tas viss ņem... Vai atsūt mājās, vai atstāt teātrī, bet, nu tad... Bet arī teikt... Fiziskā formātā, vai ne? Bet, nu, tā kā man ir draugi un bijušie kolēģi pa visu pasauli, man tie e-pasti ir ļoti būtiski, lai es varētu ar visiem sazināties. Es ar mobilo sazinos. Ar teiksim, jums noteikti arī kolēģi, draugi Krievijā. Jā, jūs protams. Noteikti arī sazināties, tas ir dārgāk internetā uzrakstīt vēstuli, tas neko nemaksā. Tas ir nē, nu, man ir, es drīkstu ēterā tagad reklāmu taisīt. Man ir LMT brīvība. Man ir, jā. Un es maksāju tur noteikti summu, un es varu runāt, cik gribu šeit Latvijā, un varu sūtīt īziņas uz ārzemēm. Bet arī īziņa, tas ietilps tajos septiņos latos, un viss, nu, man tad, tas pilnībā apmierina. Bet, bet ja gribu sūtīt vēstu, jeb saņemt līgumus, jeb fotogrāfijas, jeb ir rentie, es tomēr jums ieteiktu. Kāpēc man jāsaņem fotogrāfijas? Atkal man var atsūtīt fotogrāfijas arī savādāk. Arī pa pastu, tradicionālā veidā. Man liekas, atkal vienkārši katram ir savs ļoti interesants viedoklis. Man ļoti interesanti bija paklausīties, kā risinās dzīve bez e-pasta. Ne, nu mēs visu kaut ko risinājām. Es nepārtraukti strādāju ārpus Latvijas. Un man nekāds e-pasts nav vajadzīgs, man personīgi. Man ir mobilais. Un viss, un tur mēs visu lietas ar nokārtojumu. Tā kā es aizbraucu, es parakstu līgumu, saņem papīrus, viss, tā tālāk. Man iedod fotogrāfijas, ja.
ja viņi atbrauc šeit, iedod faktu, kāda ne, problēma? Pēc būtības jau dzīves kvalitāte visticamāk, ka izteikti nemainās, bet ja mēs nedaudz par šo tēmu, tad visticamāk ar jums par tiem, kuri tomēr lieto e-pastu. Es pieļauju, ka ik viens ir saņēmis šo te surogātu pastu, jā. Mēstules, jeb šo vēl citādāk viņu sauc. Nu redziet, un es to neesmu saņēmis. Tātad. Jā, un pēc būtības jā. Jūs no tā esat bijis pasargāts. Jā. Jā. Kā jūs vērtēt? Es pieļauju, ka lielākā daļa cilvēkam nav jābūt īpaši apsvērtīgam, lai saprast, ka tas ir kaut kas automātisks un palaiž garām. Kā jūs vērtēt šo parādību? Man tas, protams, krīt uz nerviem. Pirmo reizi, kad tu saņem Un tu izlasi, ka tev viena draudzene, viņa tagad tur Šveicē, un ka viņai nozaktas tas naudas maks, un viņai šādi jātiek. Es, protams, to viņu sapratu, ka tā nav taisnība. Es, protams, piezvanīju, un tāpat ar citiem es tad aizsūtu uz viņu īstiem e-pastiem, jo es to viņu arī atšifrēju, ka tas nav īstais e-pasts. Bet kas man taisen pēdējās dienās sāk nākt no vienas draudzenes, it kā vēstule, bet iekšā, kad es viņu atveru, tur tās ir reklāmas. Tās ir reklāmas par notievēšanu, par kaut kādām tur vielām. Iespēja nopelnīt internetā noteikti. Arī šitas man ir bijis, arī gāja kādu laiciņu, tad pazuda, bet kad es varētu pirkt kaut un tad tur ir video. Bet es atceros, kā tas bija pirms kādiem 10 gadiem, kad cilvēkiem teica, ka viņi ir kaut ko vinnējuši, ja viņi ir loterijā piedalījušies. Un tad, ja viņi tagad tikai iemaksās tur tos 10 eiro, jeb $10, tad viņi tiks augstākā līmenī un viņiem būs iespēja patiešām vinnēt. Un es atceros, kā pie manas nāca cilvēki, un vaicāju, vai tā var būt taisnība. Es saku, nē, tā nav taisnība. Un lūdzu, nesūtiet. Un tur bija daži cilvēki jau bija aizsūtījuši naudu. Mm-hmm. Nu jā, tad tomēr ir tādi, kas, acīm redzot, cilvēki arī zina, uz ko tie citi cilvēki parājās. Kas ir tās problēmas? Jā. Nav naudas, varbūt tas ir jā. Variants. Jā. Liekais svars, tas ir varbūt tiešām tur ir jā. Variants. Un tad ir vēl tas, kas gāja kādu laiku, tas ir druski pazudis, kad ir kaut kāda tur Āfrikas, tur karaļa princese, viņas tēvs ir tagad nomirs, un viņš ir... Tur nolic $3 miljoni, un viņai tā nauda ir jāpārsūt uz vienu kontu. Jā, šis arī bija. Tas gāja ilgāk laiku. Un tad ir kaut kāda arāba tirdzniecības grupas, kas grib kontakts veidot. Tie arī ir populāri. Jūs tikai smējās. Redziet, kas jums ir aizgājis sets. Nē, bet es zinu šīs lietas. Jā. Mans draugs stāstīja. Vienam tādam, teiksim, no latviešu biznesmenim, bagādam cilvēkam, jā, arī atnāk šī debīlā informācija caur mobīlo, jeb, kā jūs sakiet, caur e-pastu, jā. Kad ir viņš tur, ko tur, miljonu vinnējis, ko tur un tā tālāk. Viņš tāds tomēr tāds, viņš saka, jā, kā tad es varu saņemt? Viņš netic. Beigās viņa sarunām viņš aizbrauc uz Āfriku. No Āfrikas viss tas nāca. Tie nēģeri viss ir sagatavojuši. Viņš atbrauc ar lideni pats par savu naudu. Nēģeri viņu sagaida ar skaistu mašīnu, aizved uz to ofisu. Nu redziet, kā ir ar tiem mobīlēm. Jā, aizved uz to ofisu. Viss kārtībā, jā, viņš atbrauc mājās un pēc tam, kā saka, nēģeri bija viss perfekti nokārtojuši. Lidostu, mašīnu, ofisu un viņš, biznesa cilvēks, ja? Viņš uz šīs makšķeres uzķērās. Un kas te notika beigās? kas notika? Tur nebija nekas, viņš nekārši. Viņš izterēja milzīgu naudu un nedabūja to, ko viņam solīja. Tieši precīzi. Tas nozīmē, ka tomēr cilvēki arī var noticēt. Jo pirmajā brīdī šķiet, kurš tad liet? Noticēs? Gribās. Redzot, gribās. Ļoti gribās. Andi? Man varbūt, ja tāds pa cik var izmantot iespēju, jo tad viens tāds tā kā mazliet pabrīdināt ir ar auto lietām, pa cik es darbojos, tad tur man ir tā pieredze. Un tad bieži vien pa tādā internacionālā internetsaitē, mobila.de, kur tirgo mašīnas,
parādās kaut kas par ļoti labu cenu, vai arī sporta mašīna pat klāstā kaut kas par ļoti labu cenu. Un tad ir šī saruna, kad atrodas mašīna tur, bet tad tas, kas atbild, viņš tad raksta parasti garāks bēdu vēstules, ka viņš šobrīd atrodas Anglijā, viņam nav līdzekļu, lai viņš nokļūtu līdz savai mašīnai, ka viņai ir uz izķeršanu ļoti liela interese, un vajag iemaksāt tā kā priekšapmaksu, lai tas notiktu. Nu, un no tā man ir pāris pazīstami, kas ir uz to uzķēršies, jo diezgan reāli izskatās piedāvājums, izskatās reāls mašīna, reāli viss ir. Cilvēks tur izstāsto savu tur stāstu un ir kas uzķer. Man krievi arī uzmanu. Tas ir viens moments. Mobilo telefonu regulāri. Nu, kā es, man ir tur Krievijas, man ir mans Latvijas un ir Krievijas, lai, nu, kā saka… Vietējie zvani. Jā. Un man regulāri saka, ka es esmu vinnējis, teiksim, miljonu, ja es vinnējis mašīnu, Mercedes, jā. Un man jāatzvana, un tad es, nu, es esmu vinnējis, kaut kāda loterija tur ir notikusi, es esmu vinnējis, jā. Un man ir, kā saka, viņiem jāatzvana, jāsaka, jā, paldies, kuris var saņemt. Nu jā, un otrs moments šajā e-pastu spamu lietā ir tas, ka šobrīd, lai kaut ko izdarītu vai lai aizlidotu kaut kur vai lai piereģistrētos kaut kādās no tām nebeidzami daudzajām interneta vietnēm, visur tiek pieprasīts e-pasts. Jā. Un tas ir obligāti aizpildāmais lauciņš. Tas man jau ļoti ilgu laiku ir diezgan kaitinoši. Un tur tad tu meklē, kur ir tas mazais, kur var, jā, kur ieķeksēt, lai nesūta spamu. Jā. Un tik un tā viņi pamanās jā. Pēc tam sūtīt pēc kāda laika. Un pat, ja viņi saka, nu, baigi, ja jūs vēlaties nesaņemt, tad jātaisa to unsubscribe. Nu, tu var to darīt 5 stundas un tik un tā. Pēc viņi paiet mēnesis un viņi atrod un sāk sūtīt. Nē, nesmuk. Ne. Nu, tās ir tādas reklāmas, ko tādā nesmukā, uzbāzīgā veidā mēģina teiksim, jā, bet cilvēkiem. Šeit atkal mēs varam varbūt tās tā mazliet arī šīs te kartas, atlaižu kartas. Jaunajām meitenēm sapūdrē galvu, viņas staigā ar šitādu maku, kur ir entās katrai aptiekai sava karta, katram tam. Tas taču ir kaut kāds murks viss tas pasākums. Bet man patīk dabūt tās atlaižu. Bet tā meitene jūtās krūti, viņa aiziet pie kioska, kur mēs visi pērkam, teiksim, avīzi. Nu, sīkums, ja? Jā. Viņa tagad izņem vienu karti, tad viņam otru karti, tad viņa meklē trešo kartu, tad tur kaut kas ar to kartu nav kārtībā. Mēs divi cilvēki stāvam rindā, lai nopirkt avīzi. Mēs esam gatavi maksāt. Tā jaunā meitene, viņa paņēma uz to kafiju, ko tur ielē plastmasā, jeb tajā papīra krūzītē, un meklē tās kartas un pusstundu norēķinās par kaut kādu krūzītu kafiju un kožļeni. Viņa ir, skatos, makā ir 100 kartas, man ir viena karta. Jā, tas tāds es dabonu atlaides, man tā patīk. Bet nav apgrūtinoši. Kāds viņai atlaides, ja es redzu, ka viņai ir 18-20 gadu un alga viņai ir labākā gadījumā 350 eiro. Jā. Es runāju pat taisam par atlaides kartēm. Tāpēc varbūt tieši atlaides arī gribās, ja, nevar, ja jau tā ir maz tā nauda. Par tām atlaidēm viņa neizdzīvos. Nu. Nu, tad tu, pēc būtības tur jau var spekulēt, izdomāt, vai tas ir stila pēc, vai tas ir, varbūtās, arī atver mākona kartas. Tas ir dumības pēc. Nu. Ļoti iespējams, ka arī dumības pēc, tieši tā. Bet ko es domāju... viņi darīs ar tām kartēm, ka viņi iekāps pēkšņi, teiksim, pēkšņi viņiem vajadzēs braukt steidzīgi, viņi paņem taks. Taksī karti neņem neviens pretī. Vai tad tiešām tev nav 3 eiro kabatā, ja 5 eiro kabatā, nu? Par tiem sīkumiem, ko tu pie laikraks kioska, viņa ņem sīkums. Nu, augstākais par 3 eiro, nu 2-3 eiro. Bet vēl atkal šeit mēs uz patīk ieskicēt, kur mēs nonākam ar šīm sarunām. Mēs tagad nonākam ar sarunām, cits cilvēks, skatos Nārvesenā, nopērk kožļeni pa 40 centiem un maksā ar karti. Un tas ir vēl viens tāds fenomens tas ļoti interesants. Tas mans nopelns. Tāds, jūs varat būt uz mani dusmīgs. Ir, kas par katru sīkumu norēķinās ar šīm kartiņām, ar plasmasām, ar virtuālo naudu. Viņi vienkārši neņem naudu. Vienkārši viņiem ir vai nu stipendijas, jeb algas, bet tas ir tas, ko es ieviesu Latvijā, bankomāts un debitkartes. Un tā doma, ka cilvēkam nav
nesā skaidru naudu, viņu nevar apsakt, jo, ja tev nozog karti, tu pāris minūtēs viņu var apstādināt. Nu, bet vismaz 5-8 eiro nu, varētu būt, ka nu, tā ir sīka nauda. Man liekas, ka tur jau pat nav. Sīka nauda. Nu, man liekas, ka... Vai tad tiešām kožļiem jāpērk ir ar eiro karti? Nu, bet tur man liekas, nav runa ne par to sīka naudu, vai nepieciešamo nepareizi. Tas ir kāds atkal katram savs. Jā, bet zināmas bankas dod pa katru to darījumu. Dabot. Bonusas. Jā. Tad ir kartiņa, kur uzkrājās bonus. Es tam mēnešu beigās man ieskait naudu manā kontā. Kas tai meitenītei tur var ieskait? Nu, labi, bet redziet, kā jau katrā normālā sarunā mēs esam atkal novirzījušies. Sākām ar internetu krāpniekiem un beidzām ar bankas kartēm. Tas arī ir labi. Bet, nu, teiksim, tālāk jau mēs neiesim, mēs esam gandrīz visu raidījumu norunājuši, bet, teiksim, par šiem te krāpniekiem vēl nedaudz atgriežoties. Tad, jūsuprāt, aktuāla tēma vai jau nedaudz norietoša šobrīd Latvijā? Nē, man liekas, tas tā vienmēr būs tēma. Mums laimīgi Latvijā pirmkārt ar kartēm un krāpniecību ir daudz mazāk nekā pārējā pasaulē. Un tur arī var dus palepoties. Mēs ieviesām tā, ka katrai transakcijai jābūt ar PIN kodu. Daudzās vietās, tā kā Amerikā, ja ir darījums zem $50, nav jāliek autorizācija. Nav jāautorizē tas darījums, un tai rezultātā miljardiem tiek nozakt. Labi, paldies jums par sarunu, paldies, ka jūs atnācāt ciemos. Mēs izrunājām knapi 3 tēmas un nepaspējām vēl parunāt. Bet beidzām pozitīvi. Jā, tieši tā. Bet jā, mēs neviens atradamies. Nē, tiekamies jau rītdien 5:00 preses klubā. Paldies. Atā. Jā. Paldies jums. Jā. Jā. Nu,